Rīgas 46. pasta nodaļā beidzot savu darbību, daļai nodaļas klientu mainīsies pasta indeks. Klientu grupai, kas dzīvo Šampēterī un Pleskudalē, indeks paliks nemainīgs 1046, bet jauna apkalpojošā pasta nodaļa būs 29. Nodaļa Zolitūdē. Taču 46. Nodaļas klientiem, kas dzīvo tuvāk Āgenskalnam, apkalpojošā nodaļa turpmāk būs 83., kas atrodas pie botāniskā dārza un pasta indeks būs 1083. Precīzu sarakstu ar adresēm, kurām mainīsies pasta indeks, var atrast uzņēmuma Latvijas pasts mājas lapā. Kopumā tātad mēs redzam, ka iedzīvotāji paradumi mainās, klienti arvien vairāk izvēlās sūtījumus izņemt pakomātos, arī tradicionālajā pasta sūtījumu apjoms katru gadu krīt, kas samazina klientu nodaļās. Un mums jāstrādā efektīvi, rentabli un atkarībā no klientu skaita nodaļās un pieprasījuma pēc pakalpojuma mēs tad arī optimizējam šīs nodaļas. Nodaļas telpām bija arī nesakārtotas īpašumtiesības un tās nevienam nepiederēja. Tās tiks izsolītas un arī tāpēc pasta nodaļa tur vairs nedrīkstētu atrasties. 25. Augusts būs pēdējā darba diena 46. Pasta nodaļā. Pēc tam nodaļas klienti sūtījumus varēs saņemt tuvākajos pakamātos vai Rīgas 29. Vai 83. Pasta nodaļā.